Tad tā, bet ja jūs nepaņēmsim tātad šo te, šos te atslēgas divus, divus tos saucamos čekas maisus, ja, un tur, protams, bija vēl kaut kas vairāk, ne jau tikai maisi, tur bija, bija arī vēl cits kartoteks, tātad jūs nevarēsiet pēc tam izlasīt un saprast nekā no tā, kas tad te ir noticies un kas tā. Un tad, protams, mēs viņus pārņēmām, toreiz vēl tā, tas bija pa pusē, pielikām savus apsardzes, čeki vēl arī, protams, sargā, bet atslēgas. Man izdevās paņēmt pie sevis, un tad jau, kad novembrī jau iekšlietu ministrija pilnīgi pārņēma šo māju, tad mēs tos maisus pārvedām uz augstāko padomu, novietojam tur, kas, protams, arī radīja zināmu satraukumu, un, nu, presē jau vienmēr patīk pa visu, ko rakstīt. Bieži saka, ka šis maisu saturs, iespējams, ticis izrevidēts, paravidēts. Kāda nu, tās, ir, tās ir čekisti un viņa aģenti, un sevišķi sapratīsim un zināsim, ka preses aprindās bija sevišķi pastiprināts šo te, aģentu vietas un bija arī tādas preses organizācijas, kur, kur diezgan daudz, vai pat visi bija aģenti, jo ļoti labi varēja aizsūtīt uz kaut kurien, teiksim, kinooperators vai fotoaparātus, fotogrāfus vai kaut ko tādu, un, un, un iegūt informāciju no tiem cilvēkiem, kur pēkšņi bija kaut kāda veida aizpēta, bet tā ir tāda parasta pasaciņa, ko viņi izplata, un, un to, ka pārņemšanas rezultātā ir publicēta akti un stāsti, neviena kartiņa nav pazudus, viss viņas ir sanumurēts, viss viņas ir uzskaitīts, viss viņas ir pierakstīts, viss viņas ir ierakstīts žurnālā. Tas nav bibliotekas kartiņa, ko jūs ielieciet un izņemiet. Viņai katrai numurs ir. Runājot par čekas, maisu, izpēti un tiem aģentiem un informatoriem, kuru vārdu tur iekļauti, tas ir tas, kas visbiežāk tie pieminēts šajā kontekstā, tomēr, Kāpēc, jūsprāt, ir svarīgi izpētīt arī tomēr kopumā to sistēmu, kā Latvijā darbojās VDK? Nu, tieši jau par to ir runa, kad, kad kopuma sistēma netiek izpētīta, bet visi, ja kaut ko grib politiķi pēkšņi sāsināt pirms vēlēšanām situāciju, vai arī, teiksim, ļoti veikli nodibina tādas partijas, kur, teiksim, nu, tautas partijā, beigsim, jums bija jāatnesīs ziņu no TSDC centra, ka jūs neesat aģents, un pēc tam šī partija, teiksim, provicēja dažādus piedāvājumus, publicēsim visus, atklāsim un tā tālāk, jo viņi, protams, savās rindās nevien nebija uzņēmuši, bet tās partijas, teiksim, kuras bija jau cīnījušās un radušās 88, 89, 90. Gadā vai pārveidojušās, tur, protams, nu, bija pietiekoši arī aģenti, jo neviens jau nespiegoja kompartijas iekšpusē, spiegoja jau ekstām partijām, kas cīnījās vai kustībām, kas cīnījās par Latvijas neatkarību un arī uzvarēja. Bet cik liela ir iespēja uzzināt tos patiesos pavēļu devējus un lielāku nozīmētos? Nu, tāpēc jau arī šī izpēta vēlreiz tiek šobrīd sāsināt, jo mums jau jārunā ne tikai par pašiem aģentiem, jo viņš jau, mēs domāju, diezgan nelaimīgs cilvēks, viņš tika piespiests, viņš tika šantažēts, viņam kaut kas tika solīts, viņš saņēma kaut ko apmaiņā, ko pēc tam viņš varbūt visu uz ārzemēm nevarēja aizbraukt, ja tu neparakstījies par sadarbību, tad tu sadarbojies, pēc tam tu tad visu mūžu nožēloju un tā tālāk, bet tas, ka mēs esam vienīgā no Baltijas valstīm, kuriem ir viss čekas aģentūras, kad te teikt, tā tie esam mēs, ne Igaunijā, ne Lietuvā, jau nav nekādas pilnības, ja, viņiem ir informācija, bet tā ir fragmentāra un tāda, tāda, bet mums jau jārunā pa visu piramīdu, tad virsnieki, kas devu pavēles, pa virsniekam mēs kaut kā maz runājam, te valsts prezidenti tieks ar čekas virsniekiem, ja, te viens ir tādas federācijas priekšnieks, otrs ir tādas kompānijas vadons, trešais vēl kaut kas, tad mums jārunā pa vadošiem darbiniekiem, nu, redziet, viņi iespiež pat grāmatas Johansons, un ko sev pilnīgi nomazgā baltu un attaisno, nu, un augšā jau bija komunistiskās partijas attiecīgā centrāla komitejas nodaļa, bet, nu, ne jau no Latvijas kompartijas tie norādījumi tik saņemt, tie jau tik saņemt no Maskavas. Daudz mums ir tādu cilvēku, nu, tā dēvēto čekistu, kas ir šobrīd augstos amatos arī valsts amatos. Nē, nē, nu, viņiem ir aizliegts tas likums skaidri un gaiši noteikts. Bet teorētiski. Tie, kur nav zinām. Nē, nu, viņi tiek pārbaudīti. Jūs jau arī mēs tagad pats šis jautājums saisnējies daudz jau stāsts, teiksim, dažādi zvani un tā. Nu, paskatāties, kurš iet uz vēlēšanām, kurš neiet uz vēlēšanām. Jā, viņš toreiz gāja uz vēlēšanām, augstākā padomē, tagad pēkšņi viņš vairs neuz vienās vēlēšanās nepiedalās. Cits atkal pilnīgi pretēji man nošķirties. Es uzskatu, ka es tur neesmu sadarbojies apzināti, jā, un tad pie viņa vienmēr pierakst klāt, bija bez uzskaitē, kā drošības. Nu, bet cilvēki gan ievēlē tādas, jā, tā kā viss visādi notiek. Bet, nu, vēlēšanas ir vēlēšanas, bet amatpersona, ierēdnis, nu, tas ir kaut kas cits. Vai sabiedrība ir gatava šobrīd šo izpētes rezultātu publiskošanai?
Es domāju, kad iet runa par rūpīgu pētniecības darbu, kas noritēs vēl, manuprāt, jautājums par kaut kādu tur kartoteku publicēšanu viennozīmīgi. Tad mērķis jau nav kartoteku publicēšana. Mērķis jau ir izpēte, mērķis ir parādīt visu šo mehānismu. Un, nu, jāsaka, kad pagājuši ir tātad no 95. Gada tātad 20 gadi, un šis uzdevums nav izpildīts. Totalitārismu seku dokumentēšanas centra no likumā, un likumā par šo dokumentu izmantošanu un apstrādi arī šodien, kas ir spēkā, ir noteikts, ka tieslietu ministrijas pakļautības šis centrs pēta un analizē šos dokumentus, bet no otras puses tātad finanses tam netika toreiz dots, uzmanība tam netika pievērsta un beigās 95. Gadā tātad šo centru savāda zem sevas satversmes aizsardzības birojas, un satversmes aizsardzības birojas vismaz tajā brīdī 95. Gadā bija 12 cilvēku strādāja, tātad samazināja štats, šobrīd tur ir pusotras cilvēks, viņi veic tīri savus iekšēji apmierina tīri savus iekšējas vajadzības, un viņiem, protams, tas vairs nav aktuāli, jo, protams, vecie čekisti ir visu tur aizgājuši vairāk vai mazāk, un viņi tagad saka, nu, tad arhīvi ņemiet, tad tagad pētiet. Bet ko tad tas centrs, viņš neizpildīja likumā doto uzdevumu, un toreiz viņš bija atņemts, tika atņemts tieslietu ministrijai, nodots sābam, nu, tagad faktiski tiek veidots zem tieslietu ministrijas tāda paša līdzīga institūcija, kur tad, nu, pētīs. Runājot par šī brīža pūlēm izpētīt VDK darbību. Kādam vajadzētu būt Valsts drošības komitejas dokumentu izpētes komisijas darbam, lai mēs to varētu saukt par absolūti neatkarīgu no politiskās vides un neietekmējumu un kvalitatīvu? Es domāju, ka viņš ir pietiekoši neatkarīgs, jo katrs, protams, zinātnieks, nu viņš jau, protams, nedod publisku zvēras, bet viņš ar saviem darbiem apliecina, teiksim, ka viņš ir neatkarīgs, neietekmējams un attiecīgi metodiski pareizi izmanto tos materiālus, jo, kā mēs saprotam, vēstures materiālus, teiksim, mēs varam izmantot ļoti dažādi, teiksim, jūs varat pa eiro 50 iegādāties šādi te brošūriņi Latvijas veikalos, Krievu, nu, tas gan Lietuvas aktivitāte, bet te ir tādi visi sādi Gaponjenko un citi tādi vietējie fašisti, kas raksta to, ka nu, čeka pamaz bija izsūtījis, čeka pamaz bija represējusi, jo redziet, tagad Latvijā ir nacisti pie varas un viens fašists saka, apvaino otrs par fašismu. Ja? Tā kā ļoti svarīgi, es domāju, ka mēs esam nogulējuši ar šo izpēti un tikai tad, kad, kā sacīt, jau cepts gailītas knābi mums pakaļā ar Ukrainu, tad mēs pēkšņi pamožamies un saprotam, ka nu, jākaro jau prātos. Ar prāti jāiegūst jau savā pusē. Kā ir ar to publiskošanu? Jūs tā garām ejot pieminējāt, bet tad, kad tie rezultāti būs zināmi, aģenti, virsnieki, nu, neatkarīgi no tā, kādas tur tās lomas, bet tad, kad tas viss būs izpētīts, vai tad tas viss ir jāpublisko un droši vien, kā jūs sakat, ja jau šobrīd it kā to nezinot, daudz to izmanto politiskajās spēlītēs, kas prognozēs pēc tam? Nu, tas, protams, ir diskutabls jautājums un kā to visu pasniegt, jā? Jo mēs redzam, jūs man arī jautājat, kā to iekārtot, ja? Teiksim, mēs redzam, kā Vācija to iekārtojas, ja? Kā iekārtojas to Poliju. Protams, viņas ir valstis, viņas ir nu, arī lielvalsts, ja? Tādā izpratnē, bet skaidrs ir, kad mums jāiet šis ceļš, kad nu, arī tām čeksmā, jūs redziet, kā sabiedrība norēģēja, kad aiztaisīts iet šo izstādi, tātad sabiedrība grib zināt. Sabiedrība negrib, lai tas tā tiktu tur nogrimts un aizmirsts, un tā izstāde tiek aizslēgta, un tā tālāk. Mums ir māja, mums ir sāps, grib atdot kaut kādas arhīvas, ko viņš, nu, vairs viņš uzskata, ka viņiem nav aktuāli. Mums ir nepieciešama tātad institūcija, kurā ir arhīvu daļa, kurā ir pētniecības daļa, kurā ir muzeja daļa, izstāde, kur darbojas, mums ir pat ēka saglabājusies, nu, tad... Nu, jā, tas, protams, maksā naudiņu, bet, nu, skaidrs, ka iekšlietu ministrijas vai vida jaunu mēku uzcelt ir brīnišķīgi pa miljoniem, bet es domāju, ka Latvijas nacionālā ideja taču arī lielā mērā un cīņa par neatkarību ir balstīta tad uz šo pretestību, uz šo te, nu, varbūt klusējošo, varbūt daudz kur pasīvo, ja, bet, nu, tādu saglabāšanu, ka viss tas saglabājās mūsu atmiņās un, nu, tas arī tas naids saglabājās. Muciņa kungs, liels paldies, ka atnācāt, un, protams, turpināsim sekot līdz šim notikumiem un cerēsim, ka šī izpēta beidzot notiks. Paldies jums par sarunu. Tagad gan 8:06 un laiks ziņām.